Labdien! Lasot apustuļu darbu grāmatu, noteikti tu pamani to, ka caur apustuļiem darbojās ļoti spēcīgs svētais gars, un viņš darbojās tieši tajā jomā, lai izdzītu ļaunos garus no cilvēku dzīves, pat no teritorijas, tur, kur atnāca Filips, iepriekš Sīmans, Burvis tur darbojās un bija apstulbojis cilvēku prāts no maza līdz lielam, bet tad, kad atnāca Filips, tur atnāca Dieva valstība. Un zin, ka Dieva valstība nav ēšana un dzēršana, bet tā ir taisnība, tas ir miers prieks svētajā garā. Un kas tādā veidā kalpo Dievam, tas ir viņam tīkams. Tāpēc mums ļoti svarīgi, lai mēs varētu būt efektīvi. Efektīvi svētā gara spēkā. Apostols Pāvils staigāja tik tuvu attiecībās ar Dievu, uz viņu bija tāds svaidījums, ka pat viņa sviedrautus ņēma un lika uz apsēstajiem, un ļaunie gari izgāja, tātad cilvēki dziedinājās. Tas bija norma, un arī šodien mūsu dzīvē, ka mēs skatāmies Dievs, kas noteikti šodien draudzēs, tāpēc tas faktiski tās tā kā izaicinājums konkrēti priekš tevis, arī priekš tavas draudzes, ja tu esi arī mācītājs, tad es gribu caur šo te šodienas uzrunu vērsties pie tevis, lai mēs atgriežamies pie šī te pirmā pustuļu standarta, ka ir jānotiek visam tam, kas notika Jēzus Kristus dzīvē. Zinām, ka Jēzus atstāja mums tālāk savu darbu. Tad viņš teica, es atnākšu svētā gara spēkā un es būšu jūsos. Un kad apustuļi bija jau tajā laikā, kad iestaigā pa zemi sūtītu šo te misiju, sludināt evaņģēliju, redzam, ka viņi atgrieza, viņi saka, kungs, mums pat ļaunie gari tavā vārdā paklausa. Un viņi bija izbrīnīti, ka tas notiek, un cilvēks saņem atbrīvošu, tātad to varēja manēt. Un tāpēc, lasot Dievu vārdu, kad mēs skatāmies apustuļu darbu grāmatā 10. nodaļā 38. pantā, Pēteris saka, ka Dievs ar svēto garu un spēku svaidīs nāzarieti Jēzu, kas gājis apkārt labu darīdams un dziedinādams visus vēlnu nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Šī rakstuvieta atklāja mums to, ka uz Jēzus bija svaidījums, un šis svaidījums nedava Jēzum Kristum stāvēt uz vietas, rakstīts, ka viņš gāja, tad viņš staigāja apkārt, viņš darbojās, tad ar viņu bija šī te Dieva valstība atnākusi, un šī valstība bija ne tikai vārdā, bet viņa bija spēkā, un viņš labu darīja, viņš atbrīvoja cilvēkus no ļauniem gariem, un caur to viņi arī saņēma dziedināšanu. Ja Jēzus laikā Izrēlā bija tāda apsēstība, tad jo vairāk šodien. Un Jēzus arī to zināja, un kad viņš deva pavēli pirms pacēlās debesīs mācekļiem, viņš teica tā, Marka 16. Nodaļā no 15. panta, un viņš tiem sacīja, ejta pa visu pasauli un pasniet evaņģēliju visai radībai. Kas tic un top kristīs, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudināts. Bet šīs zīmes ticīgajiem ies līdzi manā vārdā, tie ļaunus garus izdzīs jaunām mēlēm runās. Tātad Jēzus izsūta mūs, lai mēs ejam sludinam evaņģēliju. Tātad tas ir tas primārais tātad vārds, bet Dievs apstiprina vārdu ar līdzējošām zīmēm. Un kāda ir tā pirmā zīme? Izdzīs ļaunos garus. Tātad tas, ka notiek Jēzus vārdā šodien izdzīšana. Es atceros arī, kad tikko bija iesākta viena no draudzītēm, un tā sanāca, ka ienāca zālē cilvēks, kurš bija apsēsts. Un tad, kad es sāku lūgt, es pamanīju, ka svētā gara spēkā, kad svētais gars sāka skarties, viņam viņu sāka mest atpakaļ. Un tas gars, kas viņā bija, tātad sāka tā kā parādīties. Ja? Es saprotu, ja, cik svarīgi šodien, ka mēs staigājam ar to kungu un zinām, kāda vara mums ir dota, un ka mēs to varam lietot, un mēs varam zināt, kā vienam brālim, kurš arī nodarbojas ar to, lai ļaunos garus dzīt laukā, un viņam jautāja, cik jūs esat savā dzīvē izdzinuši ļaunos garus, viņš saka, es nevienu, bet Jēzus ļoti daudz. Tāpēc, lai šodien mēs esam tuvībā ar mūsu kungu, lai mēs gribam piepildīt to, ko Jēzus ir teicis, ka
ja es šos te darbus esmu darījis, tad viņš saka, jūs vēl vairāk izdarīsiet, jo es esmu aizgājis pie tēvu un es lūkšu, lai viņš jums sūta svēto garu. Kā arī tur tālāk rakstīts par to, kādas zīmes ticīgajam ieslīdz, ka ļaunos garus izdzīs jaunām mēlēm runās. Tātad tas nozīmē, ka ir jābūt svētā gara kristītim. Piepildītam. Tātad, lai Dieva gars varētu ļoti spēcīgi darboties. Un, kad mēs par to slāpsim, lūksim, lai Dievs darbojas, noteikti viņš mums sūtīs ceļā tāds cilvēks, kuriem būs jāpalīdz. Es ļoti lūdzu Dievs, mans dārgais svētī, lai tiešām mūsu draudzēs notiek tava gara manifestācija, lai tiešām, kungs, tavs spēks dara tavs brīnums, kurus tu esi paredzējis šodien darīt mūsu vidū vairāk un vairāk, lai cilvēki saņem atbrīvošanu, lai viņi var garīgi augt. Es ļoti lūdzu, dārgais svētī, lai caur mums notiek tava vārda pasludināšana ar līdzējošām zīmēm, un tā arī ir viena no zīmēm, ka cilvēki tavā vārdā kļūst brīvi, kļūst laimīgi un ļaunie gari pakļaujas tavam vārdam. Tāpēc ļoti lūdzu Dievs man svētī, lai tiešām tas notiek pa visu Latviju draudzēs, ka tavs gars nonāc un cilvēki ir devuši vietu tavam garam, lai notiek tavas zīmes un tavu brīnumu. Mēs to lūdzam visu Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.